Re, viss ēters ir te! Jau otro gadu Latvijas televīzijas ikgadējā vecgada šovu filmēšana noris stingri ievērojot ierobežojumus. Šķiet, visi filmēšanas paviljonā jau pieraduši pie maskām, un notikums šeit iemūžina zaļajā režīmā. Šova centrā Raimonda Paula mūzika un mēģinājums atbildēt uz būtisku jautājumu, kas notiek ar latviešu humoru. Es jau uzskatu, ka viņš ir ar Rudolf Blaumann sācies un ar Rudolf Blaumann arī beidzies, jo šodien izraisīt, teiksim, kādu smaidu, vai ko es pat nezinu, kādam tam humoram jābūt. Kaut kur apkārt dzīvo tāds mīts, ka mēs esam tauta, kura tā īsti neprotot pajokot. Bet mēs prasījām cilvēkiem uz ielas, vai tā ir, un viņi ļoti droši teica, ka tā nav, un mēs esam tauta, kas spēja ideāli par sevi pasmieties. Idejas autors, jeb iniciators, bija pats maestro Raimonds Pauls. Viņš piezvanīja uz Latvijas televīziju un teica, ka viņam ir sasodīta laba plate. Mūsu mērķis šajā gadā ir palīdzēt citiem, un nevis tā primāri izklaidēt, bet atrast to atslēgu, kā pēc tam citiem būs viegli izklaidēt. Latviešu humoru vēsturi Latvijas televīzijā vecgada vakarā vētīs līdz šim neredzēts tandēms. Aktieri Lauris Subatnieks un Ainārs Aņčevskis, kā arī radiopersonība Sanda Dejus. Savukārt maestro Raimonda Paula melodijas izskanēs Latvijā iemīļot un populāru mūziķu izpildījumā. Muzikālā programma Uz deju aicina Raimonds Pauls Latvijas televīzijā būs skatām 31. Decembrī pirms 10. vakarā. Līga Gaigala un Normunds Pavlovskis Latvijas televīzija.